Re, viss ēters ir te! Starp slimnīcām, kuras no rītdienas sāks uzņemt COVID-19 pacientus reģionos, šodienas valdības sēdē veselības ministrija nosauca arī Madonas slimnīcu. Rīkojums saņemts, taču iestādē apgalvo, ka to īstenot nav iespējams. Valsts operatīvā medicīniskā komisija paziņoja, ka Madonas slimnīcai ar 20. oktobri jāuzsāk COVID-19 pacientu uzņemšana, nodrošinot 17 gultas vietas. Taču, kā atzīst slimnīcas vadība, tas nesot iespējams. Mūsu slimnīca ir, diemžēl, celta 90. Gados. Mēs nevaram nodrošināt šo te drošo gan pacientiem, gan ārstiem pacientu plūsmu. Vēl viena ķibela mums ir notikusi. Mums ir vienkārši izgājis no ierindas viens lifts. Ir apdraudēta gan neatliekamās palīdzības sniegšana, gan arī ambulatorās. Jo mēs šīs pacientu plūsmas vienkārši nevaram nodalīt. Kā RTV ziņām uzsver uzrunātie, Madonas slimnīca nav brīva no Covida, jo arī šobrīd ir gadījumi, kad pēc pacientam veiktā testa, kas sākotnē ir negatīvs, vēlāk atkārtotais tests uzrāda pretējo. Mēs jau esam saskārušies ar Covid pacientu, kuru mums ir jāizolē, jānodrošina, ka viņam ir atsevišķa palāta un jāpieiet pie viņa kā pie Covid slimnieka, neskatoties uz to, ka pamatslimība viņam ir cita. Tāpat slimo arī personāls. Slimnīca esot nodrošināta ar skābekļa ligzdām palātās un ventilējumajiem aparātiem, taču bažas rada fakts, ka pieaugot stacionēto skaitam ar smagu slimības gaitu, to var nepietikt, un tad sāktos pacientu šķirošana. Šķirošana ir ļoti sarežģīta lieta, un tā ir tāda arī sirdsapziņas lieta un morāles lieta. Tā kā grūti teikt, ja tas ir kara apstākļos, tā ir viena lieta, bet tā kā mēs patreiz dzīvojam normālos miera apstākļos, tad šī šķirošana ir ļoti sarežģīta. Taču īpaši lielu sašutumu šajā situācijā radīja fakts, ka bijusi vienošanās ar Nacionālo veselības dienestu un veselības ministriju, ka Madonas slimnīca uzņem terapeitiskā profila pacientus arī no apkārtējiem reģioniem, tādējādi sniedzot atbalstu, jo COVID-19 nodaļu izveidot nav iespējams. Attiecīgās institūcijas to zina, taču madoniešu viedokli vērā neņemot. 15. oktobrī, tā bija ceturtdiena, dienas vidū notika Valsts operatīvās medicīnas komisijas sēde. Tad mēs vakarā saņēmām ziņu, nesaņēmām, bet paši izlasījām presē, kad tāds Vomkas lēmums ir bijis, bet pašas slimnīcas šo te lēmumu protokolu saņēma piektdien vēlu vakarā. Respektīvi, tad, kad slimnīcās vairs nebija ne administrācijas, nekas, mēs tomēr sagaidītu, kad Vomkas lēmumi tomēr atnāk arī saulaicīgi līdz mums un nevis vispirms tiek informēta prese. Lēmums ir pieņemts un ar mums netika runāts. Šobrīd Madonas slimnīca uzrakstījusi atkārtotu vēstuli, lūdzot izvērtēt situāciju, kas neļauj nodrošināt drošu COVID-19 slimnieku ārstēšanu. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RTV.